Sveiciens no saulainās, ļoti siltās un viesmīlīgās Āzijas. Man ir riktīgi silti, man te ir plus 30 grādi, kurus kaut kā es, nezinu kādu iemeslu dēļ, bet panesu drusku netik labi kā līdz šim. Bet jā, gribēju jums pateikt to, ka braucienam uz Tibetu, gājienam apkārt Kailašam, kas mums ir maija sākumā, un ir 3 nedēļu garumā, mēs sākam gatavoties, sākam vingrot, lietot uztura bagātinātājus un elpošanas prakses sākam veikt, lai šis te 3 dienu gājiens 5 km augstumā mums būtu vienkāršāks, jo lielākais izaicinājums ir tieši augstums, nevis pati iešana. Un, būtu ļoti svarīgi tiem, kuriem bija interesi par šo braucienu, jo interesi bija milzīga. Man pieteicās pāri pa pie 80 cilvēkiem pieteicās, nevis pieteicās, bet izrādīja interesi par šo braucienu, un braucēji reāli mēs esam 8, kas ir ļoti zema aktivitāte. Protams, tas ir arī kaut kādā mērā saprotams, bet pieņemsim, jau uz Indiju man interesi izrādu, pieņemsim 35 cilvēki un piesakās 30 no 35, tad tagad no 80 ir 8, un tā kā ir vēl pēdējais brīdis uzspēt pieteikties šajā svētceļojumā, kas ir priekš manis viens no lielākajiem dzīves sapņiem, un tādu cilvēku ir diezgan daudz, kas vēlās šo te pieredzi iegūt, un šis gads tam ir ļoti īpaši piemērots, jo tāpēc, ka viens gājiens apkārt kalnam šajā gadā ir pielīdzināms 12 gājieniem apkārt Kailaša kalnam jebkurā citā gadā. Attiecīgi, ir ļoti vērtīgi tieši šogad to izdarīt. Kopā ar mani un mūsu brīnišķīgo grupu, mums fantastiski cilvēki ir novākušies. Tā kā brauciens būs superīgs, brīnišķīgs, un vēl ir pāris vietas. Gribētos, lai mēs būtu 10, šobrīd mēs esam 8. Lūk, un nākamais ir aprīlī. Tas ir, respektīvi, pirms Kailašā ir brauciens uz Nepālu, kas ir absolūti vienkāršs, kuram nav vispār nekādā veidā jāgatavojas. Un tas ir īsāks, tas ir 2 nedēļas, un arī naudas izteiksmē ļoti pievilcīgs brauciens, līdz ar to arī uz to aicinu pieteikties. Un septembrī atkal Indijas Himalaya. Arī tur pieteikšanās turpinās. Tā kā ielikšu linkus uz ceļojuma aprakstiem, nosacījumiem. Tā kā piesakamies un tiekamies Nepālā, Tibetā, Indijā. Kad es braukšu uz Latviju, pagaidām nav saprotams, bet gan jau kaut kad. Tiekamies kaut kur pasaulē.